Par mežāzi saka tā horoskopā. Neviens pasākums un piedāvājums netiks pieņemts bez garas un rūpīgas iepriekšējas apdomāšanas un izvērtēšanas. Man jautājums, kāpēc tu esi atnākusi šeit? Tāpēc, ka redzēju iepriekšējās intervijas, man patika. Un patīk vispār tava raidījuma kvalitāte un man gribējās piedalīties arī. Bet tev ir viegli vai grūti ar sevi sadzīvot? Izlasot šādu tekstu, ka tu visu kalkulē, skaties par pret? Nu, es neteiktu, ka tas tā ir. Varbūt no malas tā izskatās un kaut kādus tur lielos lēmumus es tiešām tā varu pieņemt, bet tas nevienmēr tā ir. Es nevienmēr esmu tik precīzi un es arī esmu tikai cilvēks un man ir ļoti, ļoti haotiski brīži dzīvē. Tu 27 gados. Kas tu esi? Nu, pirmais, kas man ienāk prātā, man uzreiz gribas atbildēt, ka es esmu dziedātāji. Ka es esmu mākslinieks. Es esmu meita, draudzene, nezinu, mazmeita un tā tālāk. Cilvēks, kas ir joprojām droši vien kaut kādu atbilžu meklējumos. A kur ir laimīga, priecīga nauda? Es nezinu. Es pat nevaru teikt, ka es ikdienā jūtos priecīgi. Es vienmēr jūtos, ka man jāparūpējas par kaut ko, ka man jāizkalkulē kaut kas, ka man ir jāizdomā, jāstrādā. Un tā laime, tie ir tādi kaut kādi īsie brīži, kad es nezinu, kad man ir kaut kāds brīvs laiks. Es tur eju pastaigā vai tur peldu vai nezinu. Pavadu laiku ar ģimeni, tad tie ir tādi brīži. Bet ikdienā es vienmēr esmu kaut kādās dziļās domās, pārdomās par kaut ko. Pārdzīvojumi? Arī, jā, pārdzīvojumi. Par ko? Par visu. Es esmu vienkārši cilvēks, kam patīk pārdzīvot par visu. Un tā diezgan pesimistiski viss iesākās kaut kā bet interviju. Bet par ko tu rādi? Tas jau nav pesimistis. Tas ir, man tā liekas, dziļa cilvēka būtība, ka viņš, nu, viņam ir empātija, viņš jūt līdzi cilvēkiem un kodiem procesiem. Par ko tu raudi? Par ko es raudu? Es varu raudāt, man liekas, par jebko. Es esmu diezgan emocionāla. Es skatos kaut kādas filmas, varu raudāt. Par ko bērnībā raudāji? Par daudzām lietām, kā jau visi bērni. Nu, ko tu izteikti atceries? Droši vien dēļ, nu, ja mājās, piemēram, tur kaut kas notiek, tur mamma, nezinu, liek mācīties, un es tas negribu, vai nu, kaut kāds aizvainojas varbūt no citiem bērniem, kaut kas nesanāk. Dažādi iemesli, kā jau visiem, man liekas, bērniem. Tu uzaugi Bolderājā? Jā. Noteikumi, kā tur izdzīvot? Es kaut kā adoptējos. Un mamma vienmēr rūpējās par to, lai man ir kontakts ar citiem bērniem. Un jau no pašas agrās bērnības viņa gribēja, lai man apkārt būtu citi bērni. Un es spēlējos vienmēr ārā. Un nu, mācījos vienkārši izdzīvot. Un man liekas, tas man arī palīdzēja kaut kā turpmāk dzīvē. Bet ko tu tur redzēji? Tu tikko pieminēji izdzīvot. Kas tur bija? Nu, pašā bērnībā, protams, bija momenti, kad mani apsaukāja. Kā? Tur melnā, nēģeris, nezinu, šokolāde, visā, ko tik neizdomā bērni. Un es apsaukāju pretī arī. Un kā tu baltos apsaukāji? Visādi, nezinu, resens, rūts, stulps un viss, kas man ienāca prātā, lai kaut kā sevi aizstāvētu. Bet tad pēc tā visa, pēc visiem tiem strīdiem, mēs, protams, visi draudzējāmies un skrējām kopā un spēlējāmies un viss bija forši.
Bet pēc tam, kad es jau sāku augt, es nezinu, laikam, kad tu dzīvo tādā vidē, tev nešķiet, ka tas ir kaut kas traks. Tikai tad, kad es jau izaugu un pārvācos un sāku braukt ciemos uz Boldarē, tad man sāka likties, ka tas ir kaut kas bišķiņ ekstrēms. Tagad arī? Nu, tagad, jā. Nu, vakaros tur ir tā diezgan baisi, bet... Kas tur ir baisi? Es neesmu tur bijis vakaros. Es kaut kā, paldies Dievam, tiku cauri tam visam. Nu, nebija man tādas situācijas. Nu, bija pāris situācijas, kad es tur nācu mājās un ieraugu tur kāpņu telpā narkomānas divas, bet nu, man šķiet, viņi neapdraudēja manu dzīvību īsti. Tu nodūri galvu un gāji? Nē, es izskrēju ārā pagaidīju, kamēr viņi tur pabeidz savas lietas un tad gāju mājās. Nu, klasē, no pirmās līdz ceturtajai klasē, man liekas, man patika pat kauties, un es skāvos ar puišiem, jā. Un, nu, varbūt es biju tāds bosiks, jā. Tā mazā meitene, jā? Jā, bet tajā laikā es biju diezgan gara, nu, salīdzinoši ar pārējiem. Es tad apstājos, nezinu, kaut kad pēc tam vēlāk, bet pirmajās klasēs es biju diezgan liela. Ok, labi, es saprotu. Kādas sūdas tu vārīji? Es baigos sūdas nevārīju kaut kā. Es nezinu, biju diezgan paklausīga, labi mācījos. Un tajā pašā laikā kāvies, apsaukāji? Jā, jā. Bet nu, es apsaukājos tāpēc, ka mani apsaukāja. Ne jau vienkārši tāpēc. Ne, tāpēc, ka man gribējās. Rasisms tagad tavā dzīvē? Es to nejūtu šobrīd priekš sevis kā globālu problēmu. Drīzāk tie ir kaut kādi atsevišķi gadījumi. Piemēram? Nu, piemēram, tu vienkārši eji pa ielu un nu, sastopi kaut kādu cilvēku, kas tev kaut ko pasaka. Tur vai, ko? Nu, nezinu, nēģeris atkal vai vienkārši dusmīgi paskatās. Bet, tā... bet kas to saka? Es nesaprotu. Kas ir ar tiem cilvēkiem? Nu... Tie veci, jauni, vienaudži? Šobrīd... Nu, viņi ir vecāki nekā es. Nu, nezinu, tie pāris cilvēki, ko es sastapu visos šajos gados, pēdējos, nezinu, piecu gadu laikā, viņi bija tādi diezgan pieauguši jau vecākai, nu, nezinu, kā mana mamma, varbūt. Jā. Jauniešiem, man liekas, tā nav tāda aktuāla problēma. Rasisms. Un arī Latvijā, man liekas, tā nav īsti problēma, tāpēc, ka nav pirmkārt, tas daudzums, tas cilvēku daudzums, lai nu, par to runātu tā globāli. Un varbūt cilvēki vienkārši ir mierīgāki un paaudzes mainās, un tas jau nu, neskatās uz to. Varbūt es kļūdos, bet man liekas, ka tu tā maigi tam pieeji, jo tu eji pa ielu vai ieeji lielveikalā. Pirmkārt, tu esi Aminata, otrkārt, tu esi melnādā, ne? Un cilvēki skatās dēļ šīm pašām, un tas tev tā viegli iet cauri, vai tomēr gribi nodurt galvu un iet? Es pat nepamanu, kur uz mani skatās, jo skatās jau no pašas bērnības. Un es bieži, kad eju ar draugiem kaut kur, viņi saka, kā tu vari izturēt, ka uz tevi visi skatās? Bet es vienkārši pat nepamanu tādas lietas. Nezinu, man tas laikam jau šķiet normāli. Aizsardzība? Varbūt, bet es nepievēršu tiešām uzmanību, kas skatās. Nu, tikai, ja kāds kaut ko tur pasaka vai tur ir tur gadījumi, kad prasa kaut kādu bildi, tad es pievēršu uzmanību. Tad man ir tās šoks un es izeju ārā no savas kaut kādas iekšējās pasaules. Bet es nezinu, vai tā ir aizsardzība. Man liekas, es vienkārši esmu kaut kur savās domās vienmēr. Tā ir taisnība, ka pasē tev nav rakstīts latvieti? Man nav rakstīts nekas, jā. Gribēji? Nu, es nezinu, man nē, negribējās kaut kā. Bet es, man tas īsti neko nenozīmē arī. Man... Nu... Bet tad, kad tu dziedi Latvijas himnu, jā. Kas tev notiek? Nu, daudz kas notiek, tāds emociju, kaut kāds uzplūde. Un...
Es jūtos vienmēr es ļoti uztraucos, kad ir jādzied himna, jo tas ir tāds gods, kas man ir jāiznes tagad. Un... Kurš brīdis ir visgrūtākais dziedot himnu? Nu, droši vien, nē, es to spriedzi jūtu, laikam, dziedot no sākuma līdz beigām. Lai nedodies neko sajaukt vai, nezinu, nu visādi gadījumi varbūt skatos, ka tu dziedi. Un, bet nu, tā ir liela atbildība, man liekas, ka tu dziedi himnu. Un kaut kā tajā brīdī, man liekas, ka viss apstājās. Lai vai kāda tur, nezinu, strīdi vai kas tur apkārt notiek, viss apstājās, visi koncentrējās uz himnu, himna skan. Tad viss pārējais var turpināties. Nu, tā kaut kā. Tirpiņas ir? Jā. Nu, ir. Tāpēc, ka... es pat nezinu, kā aprakstīt to sajūtu. Tu vienkārši dziedi un tu viss ļoti koncentrējies un tāds... aizkustinājums un... Es ļoti, man pat vienmēr, kad man piedāvā dziedāt himnu, es vienmēr domāju, vai tiešām, vai es esmu gatava tam un tā. Bet, protams, tas ir gods, tāpēc es piekrītu. Kur ir tā daļa tur tajā mūsu himnā ir visgrūtākā? Priekš manis laikam otrais pants, kad sākās. Tāpēc, ka es tajā brīdī domāju, vai es jau nodziedāju pirmo pantu pareizi visu līdz beigām, vai es viņu divreiz nodziedāju, vai vienreiz, vai tagad ir laiks dziedāt otro pantu, vai vēl nē. Un tas ir visgrūtāk, lai tur nesajaukt neko, izdziedāt pareizi visas tur garumzīmes, tur burtus un platos, šauros ē un tā tālāk. Savas dziesmas vārdus es aizmirsus un ko tu dari? Jā, ļoti bieži. Un tajos brīžos es vienkārši domāju kaut ko citu. Un nevienmēr tie ir īsti vārdi, kas eksistē. Nu, piemēram. Da. Nu, apmēram, viens bija koncerts, kur es sāku kaut kādu... tas bija džeza koncerts, kur es uzstājos vēl, nezinu, 5 gadus atpakaļ. Un es dziedēju džeza dziesmu. Es galīgi aizmirsu tekstu vispār. Un es... kaut kā tik stulbi noimprivizēt. Es biju tik tizli, ka pianists, kas spēlēja, palika sarkans. Bundzinieks arī tās skatās, kas notiek. Un cilvēki arī to pamanīja. Nu, tāda neveikla sajūta vispār visā zālē. Nu, bet kā var aizmirst? Ļoti vienkārši. Tu esi to rakstījusi? Jā. Tā, kad es varu arī tur, piemēram, Eirovīzijas dziesmas Love Injected vārdus aizmirst dažreiz. Es katru reizi domāju, nu tā var gadīties. Es nezinu, kāpēc. Kaut arī tu 1000 reizes jau esi dziedājis to dziesmu, nekad nevar būt pārliecinātam. Un, jā. Nu, vienkārši kaut kāds blackouts iestājas un viss. Neko nevar izdarīt. Ja mēs atgriežamies un noslēdzam bērnības tēmu, tava bērnība, redzot ar šīm acīm. Kādos apstākļos tu dzīvo? Ja tu esi skarba? Ja es esmu skarba? Nu, tādā psiholoģiskajā ziņā varbūt nebija pārāk viegli, bet nu, kā bija, tā bija. Un... es varbūt būtu savā cits cilvēks, ja man, piemēram, tur būtu tur pilna ģimene vai, nezinu. Man šobrīd man liekas, ka visa tā pieredze, kas man bija man nepieciešama, lai es būtu tāda, kāda es esmu. Un droši vien, ka mani vecāki darīja visu, ko viņi varēja, lai mani izaudzinātu un lai es izaugtu un viss būtu kārtībā. Darīja visu mamma ar omīti, bet nevis tētis. Mamma ar omīti un vectāvu, jā. Bet, jā. Tu esi atbildējis sev un sapratus to jautājumu, ko varētu teikt tā, ka kāpēc vienu bērnu var mīlēt un otru nevar? Nē. Es nezinu, varbūt vienkārši... cilvēkam ir kauns,
par to, ka viņš tā ir izdarījis un viņš nevar saņemties un nu pat piezvanīt. Es tā sev to izskaidroju drīzāk. Bet es nedomāju, ka tas bija tā ar ļaunu prātu kaut kā un ka tiešām viņš tur mīl, nemīl, viņš varbūt nesaprot, varbūt kautrējās un viņam ir kauns un nevar saņemties. Nu, nepietiek drosmas, bet es kaut kā nejautāju vēl. Nu, es tagad ar tēvu, nu, man ir kontakts ar tēvu, mēs runājam, sazvanamies un man, it kā man gribas uzdot viņam to jautājumu, bet no otras puses, man liekas, nu, priekškām, es jau tāpat saprotu, varbūt. Un pagaidām es vēl neesmu uzdodis to jautājumu. Piedod, bet vai vectētiņš nav tavs īstais tētis tādā ziņā to, ko viņš tev visu ir iedevis? Un tas īstais tētis ir tikai, nu, nu noteikti. Cilvēki. Noteikti. Vectēvs man bija kā tēva figūra, nu, vīriešu tēls, tā teikt. Un viņš mani arī atbalstīja, viņš man uzdāvināja pirmās klavieres, kuras man vēl joprojām ir. Varbūt starp citu tā, varbūt ir, tas varbūt ir tas priekšmets no bērnības arī. Un tās klavieres es biju, protams, ļoti, ļoti priecīgi, jo man ļoti gribējās, man vajadzēja mūzikas skolai, un viņš man vienkārši viņus atvada. Forši. Tāda foršas atmiņas par to. Un un tēvs, es pat nejūtu varbūt, ka viņš ir mans, nu es zinu, ka viņš ir mans radinieks, bet man nav tās tuvības sajūtas ar viņu. Svešs. Nu, jā, var tā teikt. Tu tagad esi to tikusi galā? Vai tomēr tas ir, ar ko nekad netiks galā? Es nezinu, vai var to tikt galā. Es ceru, ka tikšu. Bet šobrīd, man liekas, es vēl esmu posmā, ka es vēl kaut ko štukoju priekš tevis un mēģinu saprast. Mama, opīts un vecā mama, viņi centās dot tev pilnīgi visu un apstākļi kā jau apstākļi. Kā tu viņiem centies atdarīt tagad liela būdama? Pirmkārt, piemēru vienu. Nu, viens piemērs, piemēram, mana mamma sapņoja, tad, kad es biju, nezinu, tur tīņu gados, mamma sapņoja aizbraukt uz Itāliju, un viņa, nu, to man stāstīja, un es izdomāju, ka tad, kad es varēšu atļauties, es viņu aizvedīšu uz Itāliju. Kad tu to teici? Nu, es to neteicu, es to izdomāju pie sevis, jā, nodomāju. Nezinu, man bija 15 gadi, varbūt. Tad, kad man, nu, kad es varēju jau atļauties, tas bija, kad pagājušajā gadā mēs aizbraucām ceļojumā ar mammu. Mēs bijām Romā, Venēcijā, un viņa bija ļoti priecīga. Un tad es viņai uzdāvināju vēl rokas sprādzi, lai viņai paliek par atmiņu, par piemiņu. Bet tas ir tā, ka, nu, dot ir patīkamāk nekā ņemt. Jā. Jā. Un it īpaši, ja cilvēks tur vēlējies, tur tik ilgus gadus un liekas, nu kas tur ir sarežģījis, nopērts biļeti, aizbrauc. Un viņa kaut kā nevarēja vienkārši saņemties, viņai tur nav kompānijas, kas varētu aizbraukt un tā. Un tad vienkārši, bet viņa bija ļoti priecīga. Ko tu tajā ceļojumā saprati par sevi un savu mammu un jūsu attiecībām? Nu, es sapratu, ka man tiešām vairāk prieka ir no tā, ja es dodu kādam. Un ir īpaši, ja tas ir tik mīļš cilvēks kā mamma, un ka ne tikai viņa var manus sapņus piepildīt, bet arī es viņas sapņus. Un tā bija ļoti forša, patīkama un silta sajūta. Un es gribētu šo sajūtu atkārtot, un es gribētu vairāk laika pavadīt ar savu mammu patiesībā. Jo tā, ka mēs esam bērni, tā, ka mēs dzīvojam kopā, mēs to visu nevaram tā novērtēt, varbūt. Dūsmojamies. Jā, dūsmojamies, tur cīnamies un nesaprotam, cik daudz mīlestības mums patiesībā dod mamma. Un
Tagad gribas viņai to visu mīlestību dot atpakaļ. Iemācīties dziedāt. Ko tas patiesībā nozīmē? Ar piemēriem. Tas nu, tā, kad es mācījos, tas bija diezgan intensīvi. Tīpaši pirmajā laikā man trīs reizes nedēļā bija nodarbības vokālās, un es vēl katru dienu dziedāju mājās. Nu, līdzīgi kā sportistiem. Tu taisi vingrinājumus. Tu sāc ar vingrinājumiem, tu dziedi gammas, tur, nezinu, vingrinājumu salpai, vingrinājumus, lai tev skaņa nāk uz priekšu, lai tev attīstās diapazons un vienkārši... Nu, trīs mazus piemērus. Kaut kā... Man nodziedāt? Nu, iedomā, jo es vēlētos saprast, nu, kā tas ir trenēt dziedāšanu. Nu, kaut kāds trīs dažādas veidus man var iedot. Nu, piemēram, stakāto tāds vingrinājums tur. Ja, ha, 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 hi, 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 jo, ho, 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 ho. Ja, ha, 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 hi, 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 jo, ho, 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 ho. Nu, šī tāda vingrinājuma izdzied, tur, nezinu, minūti, tā uz augšu. Tad kaut kādu citu tur. Nu, kaut ko zemu iedod. Zemu? Tur, nezinu. Mī, jā, jī. Mijai, mijai, mijai. Un nu, tajā brīdī, kad tu dziedi, tu čeko, lai tev tur skaņa nāk, tur, kur viņai ir jānāk. Lai tu viņu jūti un lai viņa skan tā kā vajag. Tu sevi savā galvā dzirdi tāpat, kā tu skani pa rādio un pa mikrofonu? Man liekas, ka tā nav. Es mikrofonē sevi varu dzirdēt tāpat, bet nu, pati sevi klausoties, varbūt, ja tikai es aiztaisīšu ausis ciet, tad es dzirdēšu. Priekš manis atšķirās, mana balss atšķirās tā, kad es runāju un tad, kad es dziedu. Piemēram, dažas savas intervijas un es nevaru pat noklausīties, jo man liekas, sakot, ne. Tā, kad es dziedu, es varu klausīties, tā, kad es runāju, nē. Visticamāk, šo interviju man arī būs ļoti grūti pēc tam skatīties. 15 gados tu brauc pie Raimonda Paula uz mājām, lai dziedātu. Mm-hmm. Bet tas ir tā kā braukt pie meistara un tajā pašā laikā kā uz karātavām. Nu, priekš manis tas bija gods un tas bija vesels piedzīvojums. Protams, es tikai varēju sapņot, ka es vispār iepazīšos kaut kādā ar maestro un te viņš dzirdēja, kā es dziedu. Un... Zinot viņa tiešumu, ko viņš pateica, nu, būs labi. No mēram. No pietni. Viņš brīnījās, ka es dziedu latviski ar manu izskatu. Un, tad viņš man ieteica vēl saīsināt savu vārdu, jo tāpat neviens neatcerēsies, ka Aminata ir pa garu, ka vajag Nata. Nata. Vai kaut kā, jā. Vai Ami. Bet diezgan pozitīvs viņš bija, un tā bija ļoti vērtīga pieredze arī priekš manis. Bet tu ticēji tajā brīdī, ka tev tur bija puņķi un asaras, un varbūt nu, mamma lika un skolotāja lika, ka tev izdosies? Nu, godīgi. Man tas sapnis bija tāds, ka... Es, nu, bija tāda sajūta, ka es nomiršu vienkārši, ja man nesanāk. Nu, ja es kaut nepamēģināšu kļūt par dziedātāju, es vienkārši nevarēšu dzīvot bez tā. Un pat nebija citu variantu. Nu, tādā ziņā, ka, nu, sapņa ziņā, ka es negribēju neko citu, es gribēju dziedāt. Viss. Nekāda ķīmija, matemātika, nekas? Nu, nē, nu, skolā priekšmeti man patika matemātika arī, bet ķīmija un fizika man bija drausmīgi, es neko nesapratu. Valodas vēl man patika, bet... Bet tajā dziedāšanā, kas tevi mazu meiteni aizrāva tajā dziedāšanā tā, ka tu pasaki, es nomiršu, bet es būšu? Es pat nezinu, kurā brīdī tas sākās, tāpēc, ka tas jau bija tik agri, ka man ir sajūta, ka es piedzimu ar šo sajūtu, un ka es vēlos kļūt par dziedātāju. Un... Tā ir slava, tā ir skatuve, tas ir... Tā ir kustība, tā ir dziedāšana, tā ir skatuve, protams.
es nezinu, vienkārši, kad es tur bērnībā klausījos tur Džeksonu un visu, un man gribējās dejot, man gribējās tāpat, man gribējās dziedāt. Un tad vēl kaut kādi mākslinieki, jā, tur Whitney Houston, Cher, kaut kā no bērnības palika atmiņā tā ar dziesmu Believe. Un... A metāls, hip-hops? Tas bija vēlāk. Bija? Jā, metāls bija. Tur tīņu gados arī diezgan. Nu, kaut kādas 3 gadus es tikai metālu klausījos. Tu biji metālists? Jā. Un tas tur, jā. Jā, tas no vecajiem laikiem. Un... Jā, vienmēr es gribēju kļūt par dziedātāju, un lai arī ko tur teica apkārtējie man... Ko viņi teica? Starp citu, ģimenē nebija tā, ka, nu, ka man teica, ka man nesanāks. Man, vienīgais, ko man teica, bija, ka man vajag otru izglītību, nu, lai gadījumam, ja man nesanāks kļūt par dziedātāju, tad es varu strādāt. Un ka dziedāšana tas ir vairāk hobijs, un mūzika tas ir hobijs, nevis... stabils darbs, un ka es varu darīt mūziku tikai, ja man, tikai man vajag izglītību tam, lai es varu baudīt to. Un, bet tā, ka man aizliedza, tā nebija. Mēs pienācām pie naudas. Jā. Nu, var iztikt? Nu, iztikt var, jā. Šobrīd. Tu esi dziedājusi Eirovīzijas skatuvē, tu biji golas. Ar šādiem, nu, es negribu teikt tituliem, bet ar skatuvēm, cik pelna dziedātājs tu? Nu, man tur nav nekas tāds kosmisks. Es, nu, sāksim ar to, ka man vispār negribētos runāt par naudām un... Haltūra un koncerts. Nu, starpība ir? Es teiktu, ka nav, bet man arī nav tā, ka man ir baigi daudz haltūras. Man tiešām nav kam daudz. Kam tu dziedi haltūrās? Nu, vat man nav tādas haltūras kaut kā. Man ir uzstāšanās koncertos, festivālos un korporatīvajos pasākumos. Bet tādas haltūras... Nu, kas ir haltūras vispār? Kooperatīvie pasākumi, dzimšanas dienas balītes. Bet tās jau nav haltūras, tur jau viss notiek, tur ir aparatūras parasti, tur ir raideris, aģentūra, kas to organizē. Tur viss ir civili. Par klipiem un dziesmām parunāsim. Rīgā Baumo video cilvēki. Kāminat ir uztaisījusi klipu, kuru nekad nav parādījusi. Jā. Un viņa ir ļoti iebarzusies. Tā Rīgā runā. Jā, bija tāds gadījums. 16. Gadā, kad es... nu, vispār bija tāds intensīvs diezgan gads. Priekš manis jau daudz kas notika. Pirmais solo koncerts, Eirovīzija. Es pabeidzu universitātu bakalauru. Un ar līdzekļiem bija, kā bija. Un tad es aizņēmos naudu, lai nofilmētu klipu. Aizbraucu pie baigi krutā. Ārzemju režisoru. Cik, lai nav tās baumas, cik tu aizņemies? Nu, 5000. 5000, lai jūs filmētu klipu, tu aizņemies, kas notiek tālāk? Es braucu viņu filmēt, samaksāju viņam 4. Protams, līgumi nekādi nav, tāpēc, ka es uzticos cilvēkiem, uzticējos tad. Un, nu, jā, baigi krutais režisors, viss viņam tur forši, viņš tik daudzām zvaigznēm ir daudz ko filmējis, un tad viņš man kaut kad atsūta rezultātu. Un es redzu, ka tas ir pilnīgākais. Sūt? Jā. Nu, tā kā man liekas, man beigtos karjeri, ja es izlēstu to klipu. Nu, ļoti slikti. Un tiešām, es tur izskatījos ļoti lēti, un es nezinu, kāpēc es toreiz tā uzticējos. Laikam nebija pieredzes, un likās, ka, nu, ja cilvēks tur strādā jau vairākus gadus ar tik lielām zvaigznēm, tad jau viņš zina, ko viņš dara. Latvijas zvaigznēm vai ārzemēm? Ārzemēm. Nu, ārzemēs, jā. Bet es neteikšu, kas tas bija, tāpēc, ka... Tu teici lēti. Kas tur bija? Es izskatījos lēti. Nu, slikti. Tur nezinu. Man pielika kaut kādu asti. Kas visa bija izpūras, man nagus pielīmēja.
tā, ka varēja redzēt, ka viņi bija plastmasas un, un nu, vispār tas koptēls bija tāds. Es izskatījos, man liekas, vēl 25 gadus vecāk, nekā es biju toreiz. Un klips neaizgāja, kas notika tālāk? Nekas vienkārši. Es viņam teicu, vai mēs varam lūdzu pārmontēt, vai es varu pati varbūt atlasīt kadrus, kas man patīk. Viņš teica, nē, vai nu atstājam tā, kā ir, vai nu metam ārā. Un nekas cits neatlika, kā izmest ārā. Un tā tas klips neiznāca. Es neviens neuzzināju par to. Tu nesajūk prātā, saprotot, ka tu esi parādā 5000 un tev nekā nav? Es sajūku prātā, jā, tas bija tas gads, kad es sajūku prātā bišķiņ. Un tas klips bija pēdējais punkts tajā intensīvajā gadā, kad es vairs vispār neko negribēju darīt. Es gribēju tikai skatīties mājās seriālu zem segas un viss. Un tā es pavadīju, man liekas, es nezinu. Man šķiet, ka es tā pavadīju gadu, protams, es tajā gadā arī kaut ko darīju, tur braucu uz nometnēm, uz ārzemēm. Un bet tā. To sauc pa depresiju? Jā, to laikam tā sauc. Un es tā pavadīju nu, kaut kādu laiku un sapratu, ka man apnika tas stāvoklis un ka man kaut kā ir jātiek ārā no tā stāvokļa. Un tad es sāku apmeklēt psihologu. Pati nevarēja tikt? Nu, tas jau vilkās baigi ilgi. Bet daudz cilvēku baidās no psihoterapeita. Iet un runāt un stāstīt. Tas taču nav vājums. Nu, nav vājums, jā. Un tas ļoti arī palīdzēja, protams. Tas palīdzēja man kaut kā salikt pa plauktiņiem. Vismaz nedaudz kaut kādas savas lietas un tikt vaļā no tām, no tiem, no daudziem kompleksiem. Kompleksi. Aminata pirms psihoterapeita. Un tagad, ja tu tā paskaties, kas ir tas, kā tev tos kubiciņus tur salika forši? Nu, pirms psihoterapeita man likās, ka es esmu laba tikai tad, ja es strādāju nenormāli daudz, un es nedrīkstu apstāties, un man vajag tur būt super sievietei, lai es kādam patiktu, lai, nezinu, lai kāds mani mīl, un tāpēc man gribējās tur mācīties, gribējās strādāt, gribējās tur divas izglītības, vairākas valodas, man ir jāmāk dejot, labi jāizskatās un visi tie citi stereotipi, kas sievietēm parasti tiek uzlikti. Un tad pēc psihoterapeita es sapratu, ka es vienkārši gribu baudīt dzīvi un visu un būt tāda, kāda es esmu. Dzīve ir skaistāka tagad, vai ne? Jā, daudz, daudz skaistāka nekā bija toreiz. Būt brīvai. Tas ir arī tagad šodien šitas, jā? Jā. Nu, jā. Jo, ja man agrāk bija domas par to, tad kaut kādu iemeslu dēļ es jau pati izdomāju iemeslus, kāpēc es nevaru to darīt. Bet tagad man pavisam ir savādāk uztvere tam visam, un man liekas, es gribu, es pamēģināšu visu. A smagi, no? Nu, ir. No pietni? Jā, pierod vēl, jā. Galva tāda smaga. Mati smagi. Nu, viņi svēra kaut kur 700 gramus, man liekas, kopā. Varbūt pat vairāk. Tetovējumi, cik tev ir? Viens. Šis. Kas tas tāds ir? Tās ir lotusa zieds un acis. Vēl būs? Es sākumā domāju, ka būs vēl. Ka es uztaisīšu arī no otrās puses šeit, bet pagaidām es gribēju iepauzēt bišķi. Viens, man liekas, ļoti dīvaini. Tu kāp uz skatuves, tev ir ļoti izaicinoši tērpi. Vīriešu publikē. Un tad ir šāda minēta. Džinsās, metālis uz ābakos. Kas tu notiek uz skatuves? Tu provocē? Nu, nē, es tā jūtos. Tu man nepateici to acī. Tu provocē? Nē, kāpēc? Es tā jūtos tajā brīdī. Tā man gribas. Un man liekas, ka ārzemēs tas ir pilnīgi normāli, un es savos tārpus neredzu arī neko tādu. Māma neko nav teikusi. Nē. Kāpēc, lai viņa kaut ko teiktu? Es jau, man liekas, es pieklājīgi izskatos. Tu nodzied Eirovīziju, tev ir sastā vieta. Nu un? Un viss. Atbrauc mājās. Nu,
es vispār esmu tās cilvēks, kuram nākamajā dienā jau vajag citus panākumus. Un it īpaši tas bija tajā brīdī. Es biju tā sestā vieta, es atbraucu un viss. Un es domāju, tā nevajag, nedrīkst gulēt uz veciem lauriem, vajag tālāk kaut ko tagad darīt, meklēt. Un viss es pat īsti nepaspēju papriecāties. Un arī bija uzstāšanās, protams, festivāli. Darbs, un man gribējās turpināt un kaut kā attīstīties un pēc iespējas ātrāk visu darīt. Kāpēc tu neuzvarēji? Tāpēc, ka bija citi dalībnieki, kas bija labāki. Es uzskatu, ka tas uzvarētājs manā gadā ir pelnījis to, ko savu pirmo vietu. Tu visu izspiedi no tās iespējas, kas tev bija pēc Eirovīzijas un Eirovīzijas laikā, kad, kā saka, Eirovīzija tā ir tā iespēja, un ka tu izspiedi visu. Es domāju, ka varēju vairāk izspiest, ka nebija viss. Bet atkal, varbūt tā tam bija jānotiek, kā bija. Uz šī visa viņa, kā vīrieši tevi medī? Vīrieši? Popularitāte, aminata, skatuve. Nemedī neviens, es nezinu. Ko tu stāsti? Es varbūt atkal nepamanu vienkārši, es nezinu. Vīrieši sūta bildes no savām Anas istabām? Nē. Facebookā sūta, Instagramā nē. Jā, bet Instagramā nesūta. Bet ir tādi drosmīgie, kas atsūta sevi ar apakšbiksēm tikai? Arī bez sūta. Nopietni? Jā. Bet es pat nepamanīju. Man pamanīja menedžeris vienreiz. Es tās vēstules pat neskatījos. Un viņš man saka, kas tas ir? Tu redzēji, ko tev tur sūta? Bet es pat neredzēju. Ir tādi cilvēki, kas tev ir tie tavi pielūdzēji. Vīrieši, kas ir gatavi, kā saka, darīt jebko, lai aiziet ar tevi uz randiņu. Man liekas, ka nav. Nav. Tad tikai bildes. Kādas bildes? Sūta? Tās jā. Nē, raksta. Kāds kaut ko raksta, bet es kaut kā nereaģēju laikam. Ne uz ko. Bet man arī nav tādas situācijas. Es, kur pie manis var pieiet? Uz ielas? Es ļoti reti eju kaut kādos bāros vai reti esmu vietās, kur var iepazīties ar mani, varbūt. Man arī tas nav aktuāli šobrīd. Instagram spēks. Sadarbība. Tev piedāvā sadarbību. Muļķīgākā lieta, ko jebkad tev ir piedāvājuši, lai tu reklamē? Man vienreiz piedāvāja uztaisīt pa bartera silikona krūtis. Tu ko? Kaut kāda klīnika Lietuvā. Turpini? Es atteicos. Ar to arī viss beidzās. Bet jā, man atsūtīja ziņu ar tādu piedāvājumu, ka vai es negribētu. Un ka viņiem, es neatceros tagad, vai viņiem bija kaut kāda filiāla jaunā Latvijā, vai viņi taisījās, viņi taisīt vaļā, un es nezinu. Un tāds piedāvājums. Vai nav tā, ka tas Instagrams un šīs sadarbības jau kļūs par tādu veidu kā maucību? Kur tu esi jau kļūs tā visa vide? Es reklamēju to, reklamēju šito. Bet, ja ir sadarbības, man liekas, tas ir forši. Ja ir labas sadarbības. Man, piemēram, pašā ir sadarbības, par kurām man ir liels prieks. Un es gribu turpināt tās sadarbības ar Nike, piemēram. Man patīk, es tiešām velku Nike ikdienā. Un man piedāvāja arī citi zīmoli pirms tam, bet es atteicos tāpēc, ka man viņi nepatīk. Tev cilvēki bieži izmanto? Tagad nē. Es domāju, ka nē. Komentārus es lasīju pa sevi? Sākumā jā, palasīju.
tad, kad sāku vispār darboties un dziedāt, bet tad atmetu to lietu. Jo? Nu, nav tur nekas tāds, ko tur tērēt laiku uz to. Pārsvarā negatīvi tie komentāri. Žults. Nu, bet jā, kāpēc, lai es pievēršu tam uzmanību? Ar dziesmu var mainīt mūsu valsti? Palīdzēt? Gribētos ticēt, ka jā. Bet ja tu tā skaties, no kur tu gribētu stāvēt vai dziedāt? Kas būtu tas tavs Everests, kurā tu gribi uzkāpt? Es pēdējā laikā cenšos nesapņot tik tālu. Es kaut kā gribu sapņot pa solim. Šobrīd man sapnis ir piepildīt Hanzas peronu. Nākamgad varbūt tas būs kaut kas nu, lielākam cilvēku daudzam, kaut kāda telpa. Un tad pēc pāris gadiem, kad es jutīšu, ka es jau tojies tam, es sapņošu par arēnu. Tu komponē dziesmas? Jā. Ar savu bēru dziesmu var uzkomponēt? Mm. Kam jāskan tavās bērēs? Varbūt es jau esmu uzkomponējis tādu dziesmu, varbūt viņa jau ir. Nu, manās bērēs varētu skanēt čels un klavieris un balss. Nu, un kaut kāda dziesma. Bet varbūt tā jau ir kāda no esošajām dziesmām, bet tādā aranžījā. Bet tu domā par tām lietām? Par bērēm vēl neesmu domājis patiesībā. Bet kas notiks, ka tevis nebūs? Es ceru, ka man būs bērni, ka viņi turpinās to dzīvi. Man vispār šķiet, ja man būs bērni, tad tā kā mana dzīve turpinās. Un tāpat nav nāve, bet tā kā stafetes nodošana. Bet cik ilgi tu vari vēl dziedāt un neveidot ģimeni? Nu, tad jau redzēs, bet kaut kad drīzumā jau droši vien tas notiks. Es domāju, ģimenes veidošana. Vai cik forši. Un kāda dziesma kāzās? Love Injected. Love Injected tavās kāzās? Jā. Pirmā deja ar Stīgu aranžī. Nu, par to es domāju, par bērēm vēl nē. Bet nebūs tā, ka bērēs un kāzās ar vienu sastāvs un vienu aranžī, bet... Mežāzis. Dzīves jēga sastāv no garīgām vai materiālām vērtībām. Mm-hmm. Tā ir? Mm, varbūt. Okay. Augsta sociālā stāvokļa ieņemšanas un vara pār citiem. Vara. Mm. Augsta sociālais stāvoklis. Ir? Šobrīd maiga vara varbūt, bet pagaidām. Mm. Vai tam cilvēkam ir grūti ar tevi, vai viņam ir grūti ar sevi? Es domāju, ka ar mani nav viegli. Bet ar kuru tad ir viegli? Mums katram savi tarakāni. Bet nu, pienāks laiks, viss būs. Vienkārši tas nav tā, ka es nejūtos kaut kā, nezinu, apdalīt ar kaut ko. Ka man nav gredzens, man viņš nav šobrīd vajadzīgs. Es, tā, kad būs kāzas, tā, kad es tur sakrāšu naudu tādām kāzām, ko es gribu, tad viņš arī būs. Kādām? Skaistām, ar Stīgu kvartetu, ar ceļojumu, garu. Tu visur tā Stīgi gribi, tu gribi bērēs, kāzās? Jā, nu tikai bērēs un kāzās. Labi. Vairāk nekur. Tavs jautājums man, ja tev ir kāds. Man tagad ir tāda sajūta, ka es par šo biju sapņojusi naktī, un ka tagad es neesmu gatava. Bet tas arī labi. Es nevaru neko izdomāt tagad, man ir blackouts atkal. Tā.